Tas nebija nec grūti, nec viegli, tas bija interesanti, teica Vēstienas tautas nama vadītāja Jolanta Bardziņa, ar kuras gādību digitalizēti gadu desmitiem piemirstie fotogrāfa Staņislava Sladzeuska darbi. Daļa no tiem ar Kultūra kapitāla fonda un Latvijas valsts meža atbalstītās Vidzemes kultūras programmas 2018 atbalstu nu pārtapuši liela formāta fotogrāfijās, atainojot Vēstienas pagasta un Gaiziņkalna dabas parka kultūra vēstures mantojumu pagājušā gadsimta 50. Līdz 90. Gados. Pēc Staņislava Sladzeuska nāves 2001. Gadā arhīvs tika nodots Vēstienas pagastam, un tā viņš tur noglabājās 17 gadus. Līdz beidzot tieši nu, Latvijas simtgadē mēs izdomājām, ka varētu izveidot dāvanu Vēstienai. Sajūtas ir ļoti brīnišķīgas un ļoti pozitīvas, jo to mantojumu, ko Sladzeuskis ir nodevis savai krusmeitē laikam, Benitai, un Benita nu, nodevusi tālāk pagastam, un jāsaka, Jolanta, ko to lielo darbu izdarīsi viņu savākt, tas ir vienkārši fantastiski. Arhīvs bija ļoti, ļoti liels, un digitalizēts tika tikai aptuveni vismaz ceturtā daļa, jo no negatīviem atlasījām tieši tās fotogrāfijas, kas likās, nu, cik tur varēja saskatīt, nu, cik viņas būs interesantas. Īpašas sajūtas, kā uzsver vēstienieši, pārņēmušas brīdī, kad pēc fotonegatīvu digitalizēšanas, kas veikta ar Madonas notpētniecības un mākslas muzeja atbalstu, fotogrāfijas parādījušās sociālajos tīklos izraisot patiešām lielu sabiedrības interesi. Visi vēstienieši gribēja atpazīt to seno, veco mājas, cilvēkus un viens otru atpazīt, kad kurš šī maziņš bijis, ja, un viens otrs saka, vai tad tiešām es tas esmu bijis. Es domāju, ka tas ir vienkārši tās sajūtas, ka tā pagātne ienākusi mūsdienās. Tā ir viņu jaunība, tas ir viņu laiks, jo patiesībā, lai cik drūms bija šis padomju laiks šie gadi, tomēr viņu krāšņāku darīja cilvēku, viņu dzīves svētki, tradīcijas, visas šīs lietas. Un jaukākais ir tas, kad cilvēki staigā, viņi sevi atpazīst, viņi atpazīst savus radiniekus, viņi redz savas bērnības bildes, skolas gadus. Atpazīstamas vietas, zināmi cilvēki un personiskas sajūtas arī stādi saistās arī Sarmītei Avotiņai. Vēstienietē jau 40 gadu garumā, kura fotogrāfu, kurš bildējis arī viņas kāzas, atminas kā īpaši pozitīvu cilvēku, kurš paguvis būt visur. Pazinu kā ļoti gaišu, ļoti jauku cilvēku, humoru pilnu cilvēku, atsaucīgu. Kurš nekad neatteica gan priekos, gan bēdās nobildēt. Un priecē tas, ka atnākot uz izstādi, cilvēki nu, ieraug sevi jaunībā, ja, atpazīstam cilvēkus, kas ir jā, uz šīm bildītēm vai ne. Un, nē, nu, tikai es domāju, ka tikai lai tas viss iet plašumā un lai arī turpmāk tiek tādi cilvēki, ne tikai mūsu simtgadē celti, bet arī uz priekšu. Būtiski, ka līdztekus arhīvu izpētei par vēstieniešu saziedotajiem līdzekļiem nu patika uzstādīt arī piemiņas plāksne fotogrāfa atduses vietā Vēstienas kapsētā. Jāpiebilst, ka projekta ietveros paveikto atzinīgi vērtē arī Madonas notpētniecības un mākslas muzejs, uzsverot, ka ikdienā un svētku brīžos iemūžinātie mirkļi, kas lielākoties dominēs Ledzevska arhīvā, lieti noder tā laika sadzīves, kultūras un savstarpēju attiecību vēsturiskajā izpētē.